Patiesībā mums visiem ir ļoti laimīgs strādāt vienā kolektīvā ar tik optimistisku, izturētu, taurīdzīgu, tādā pašā laikā es teikšu ļoti prātīgu cilvēku, kas kopumā to domāšanu disciplinē arī pārējiem. Redzot to, kas šeit notiek, ir daudz par gaļas nepalīdzos. Ir jāargumentē tas, ko saki, ir jāpārdomā tas, ko saki, ir jāredz uz priekšu tas, ko saki. Un, tā beigu daļa mums tā, lai pietiek enerģijas. Pārējais par pieredzi tur neko neatrīt, bet lai pietiek enerģijas, veselības, tāda možuma un mundruma vēl ilgiem gadiem, tā teikt, turpākai darbībai. Tam dzīves, kam vēl ir lielāks mērķis, tas arī dzīves gudrības daudz vairākas mērķis. Un, lai joprojām ir asprāts, mūžgars, un ir vairākas būs mērķis. Gādinām cilvēka nopelnus. Iet vienkārši, mēs nevar apturēt. Bet ir daži gadu skaitļi, kas ļauj mums sanākt visiem kopā un atskatīties un uz padarīto. Un padarīties īstenībā ir tas, ko mēs sumināt. Un tas, ko Aivars ir padarījis, mēs visi zinām, tie nopelnīja liela uvalvojumi, diži un dažādi. Bet, pa ko gribas teikt lielo paldies, tas ir par to, ka mēs esam nonākuši citā kvalitātē. Un vislielākais gandarījums ir fakultātes dekānam, kas par dekānu pienākumu izpildītāju pārtaps pa dekānu, nodaļu pārtaps pa fakultāti, īstenībā viena tāda vienkārši iemesla dēļ, ja mums parādījās zinātnieks, profesors, jurists, visā pasaulē atpazīstams cilvēks, un tā mēs visi esam kopā iegūši. Paldies par to! Nu, un lai šis paldies neiz nepazūstu, un lai es jūs atcerētos arī mums, kas esam strādājuši kopā, un tad šis jaukais sadarbības raksts. Es ceru, ka viņš būs redzamā vietā, tad, kad mēs būsim nāksim ciemos, un mēs varēsim atpazīstam. Paldies! Kā redzat, tās ir gaiši dzeltenes. Kā jau dzeltenā krāsa ir viltības krāsa, baltā ir tā gudrības un pās. Tas viss ir nepieciešams, ir kuram labam juristam. Paldies. Augsta godātājs jubilē, kolēģi, man ir ļoti godpils, tajā pašā laikā ļoti kutelīgs, es pat teiktu, pienākums, bet nu, pienākums ir jāpilda. Tu pats arī tā būtu darījis. Latvijas valsts prezidents atsūtījis šādu vēstuli apsveikumu. Augsta godātājs Endzīņa kungs, sīstīgi sveicu jūs jubilējā. Paldies jums, ka savu nesātīgu un atbildīgu darbu. Jūs esat iestājies pa Latvijas republikas attaisnē nostiprinātajām demokrātijas un tiesas valsts pētītām. Pateicies jums par jūsu personīgo ieguldījumu konstitucionālo tiesību attīstībā Latvijā un jauno juristu audzināšanā. Novēlu jums stipru veselību un dzīves prieku, kā izturību un gandarījumu turpmākajā zinātniskajā un pedagogiskajā darbā. Valdi Kafleks, patiesā cīņā Rīgā 8. decembrī šo gadu. Saka atzinību. Es nezinu, kā varēs to sadzinības raktus sakārtot.
nu, kaut kā pēc ranžējuma salikt. Atzinim Aivara Mendziņam par godprātību piedalīšanos. Turīgs rīkotajās ikdienas konferences. Radoša darbinieviskās fakultātes un katedru ikdienas dzīves organizēšanā un savu dzīves gudrību nenogurstoši tālāk nodrošināt. Konferenču vadītājiem, aktīvam dalībniekam, no, un, protams, šeit ir arī viskas pienākās priekš konferencē. Mēs jums atsveicam un vēlam izprīmu. Jā. Pazīstam, kad tu vēl nu bija visās pasaulē pazīstam. Mēs kārtīgs cilvēks. Tas būs. Jā, mēs visu turiet, visu savspēļu, un visu labu spēlējumus. Vien apsveikumi, ja tu visu lasu, vai ne? Augstu godātam profesoram Aivaram Mendziņam, patiesā cieņā, sveicam jūs dzīves jubilejā, veiksmīgs panākums turpmākos, veiksmīgs panākumiem pagāst turpmākos gadus, Latvijas vēstures institūts. Paldies. Paldies. Dien cienījumies mums arī Rīgas centrā ir apmākusi ziņa par to, ka augstskolā turību šodien svinu lielus svētus profesoram 70, un tā kā Rīgas centrā cilvēku daudz, mēs tādi pārstāvi esam, tie uzticīgākie, kas atcerās par visu to, kas pagātnē mums pārvarīts. Un lai tā teikt, būtu šī sajūta, cik tas bija smagi mums izturēt, kāda mums vadīt tā, tad arī tāda smagāka ķiedere iedosim. Šajā grāmatā ir tas, ko es labāk nolasīšu tos prāto vārtos vārtus, un tur ir pateikts viss. Paraugies uz zemi no augšas. Arī tavs darbs ir tevis ieguldījumu tam, ka mēs varam zemi redzēt tik skaistu. Aivar, no mums viņš sveicies. Paldies par sirsnīgiem apsveikumiem. Jāsaka gan, ka es jūtos vainīgs, jo pēc statistikas datiem man vajadzētu skatīties no kaut kur viens. No nākoļu maltākās. Es vēl kaut kādī tomēr mēģināšu turēties. Vismaz, lai tas jaunākais bērns, kas mums ir doktorantūra, sāktu ar pilniem apgriezieniem funkcionēt un būtu rezultāts. Un tad jau būs mājiņa. Tā kā paldies, un esiet tik laipni, tad nu, kaut kur mēģināsim arī kaut ko pabaudīt. Vēlreiz paldies sirsnīgi visiem. Mājiņā dodi, dižani, ražani, dzīvojoti. Dižani, ražani, dzīvojoti. Daudz valdu vienīgu laimiņam dodi. Dižani, ražani, strādājoti. Dižani, ražani, strādājoti. Daudz valdu vienīgu laimiņam dodi. Dižani, ražani, mīlējoti. Dīžani, rāžani, mīlējoti. Tu esi palatvēju. Jūs veselīgi.